Kā tu salīdzini tos laikus ar šitiem laikiem? Nu, dēliņ, daudz savādāk jau bija, daudz savādāk. Šitie laiki jau var, brīvāk viņi šitie laiki ir. Bet Latvijas tanī laikā jau man bija brīva, bet es strādāju, visu panācu no kara mājās, plēstu tās zemes, visu tur celme, kur bija meži bijuši un trūcīgā no sākuma dzīvoja. Un tad iedzīvojās un tik turīgi bija cilvēki, bija strādīgi. Un vispār bija ļoti labi. Ar tajā laikā valdība vairāk rūpējās par iedzīvotājiem. Jā, rūpējās, bet tā, redz, tad jau bija savādāk. Redz, tad jau bija saimnieki un kalpi. Kalpi gāja pie saimniekiem strādāt. Nu, viņi maksāja. Meitas bija, puiši bija, ganas turēja. Un visiem maksāja algu. Un kalpus rentnieks, kam bija lopakaļ, ka liela zemes bija uz renta, kā tie kalpi dzīvoja. Nu, viņiem maksāja, zinām, daudz, un viņiem deva tur labību. Un ko tur viss kaut ko sienu lopiem, ka viņiem bija viss kaut ko tā palīdzēja. Palīdzēja, jā, palīdzēja. Es omanīt, jā, tikai bildē redzēju, un tenī žurnālā, kas tur ir pa viņu. Tas ir mans žurnāls, kas tur stāv, tas no manis, no mājām vēl. Man bija trīs gabali tādu žurnālu, un tikai viens palika tur, pagrabā, tur izpostīja. Tad bija Olmaņa laikā, jā, Olmanīts brauca, viņš iekāpa mašīnē, vaļējā mašīnē. Ūte, viņam tad melna ūte, es atceros, ka brauc, ka rādīja pa televizoru, skatījumies, kad brauc un sveicināja cilvēku šitā savu ūti melno, un visas viedu viņam puķis iekšā, cilvēku melna, kā jūrstāvēja gar ielas malām. Visi viņam sveicināja mašīnē puķis, ka viņi brauc. Viņš bija labs cilvēks. Brīnišķīgs cilvēks, brīnišķīgs zelta cilvēks. Cik mums tagad viņa žēl, ka viņam tāds likteņi bija, ka krievi nobendēja viņu. Cik žēl, ka būtu tagad mūsu Ulmanīca jau tagad piemiņ, ka runā pa šitiem laikiem. Saka, nu, vat, nav saimnieka, mums tagad nav saimnieka ar šito krīzi, ko tagad izdarīja tagad ar to krīzi, tagad, kad nav, un nezinu, kam nu ņems naudu nost, un kam, ko darīs, šitie burlaki, ko visi izdarīja mums šitos kādi. Un tad vēl teica, vat, mums nav saimnieka, būtu mūsu Ulmanīca, vēl vakar vēl runāja, būtu mūsu Ulmanīca, tad būtu saimnieks, un tad viņš jau saimniekiem palīdzēja, zemes iedeva pa brīvu, un lai strādā palīdzēja naudu, kalpiem deva naudu, kam vajadzēja, kur tik vien palīdzēja naudu, un viss palīdzēja, nu tas bija zelta, tas cilvēks bija. Nu viņš, viens ģimenē, viņš bija precējies, nebija, bet no zelta cilvēks viņš bija, tiešām zelta cilvēks. Nu, tad tādas runas izskan, ka... Nu, kaut ko runā, ka palīdzēs it kā Zviedrija. Un kas tur vēl palīdzēs? Nu, ko var palīdzēt, ka mēs jau esam tagad tādā dziļā bedrē. Es nebūtu naudu likusi bankā, ka es būtu to zinājusi. Un tas jau bija zināms jau no gada sākuma jau šitas. Nu, tikai sāka tautai atklāt un sāka runāt tikai. Un naudu bankā, nu ko nezinu, varēs dabūt ārā, ko nevarēšu, nezinu. Es gribēju iet vienreiz banku prasīt, nu daudz jau man tur nav, bet nu tomēr es no pensijas to krāju. Tā domāju, es priekšdienā vienā visā. Kas būtu jādara, lai Latvijai būtu labāk, tavuprāt, pašlaik? Dēliņ, nu mēs esam jau pa daudz nabagu palikuši, tagad es nezinu. Tagad es nezinu vairs, tagad viņi ņems tam nost, ne tam ņems nost visiem. Nu tad tik teica, nu tā kā pensijas vēl, pensionārs neaiztikšot vēl. Gan jau pensionāriem vienreiz jau tā izrunājās tā aptuveni, kad arī var pensionāriem tā kā paņemt. Es saku, ja mums paņem to naudu, tad mēs esam galīgi nabagi. Ja mums paņem, mums jau, kas jau laucinieki, tie jau dzīvos, tiem zemīti ir izaug zemīti, ar ko mēs pilsētnieki. Mēs esam stāvāk nabagi. Plāno arī palielināt nodokļus.
uz pārtiku. Jā, tā. Nodoklis padomā palielinās no jaunā gada, pagarinās nodoklis un vēl ko nedarīs mums kādu jaunam un visiem. Visus policistus atlaidīs un pažārnieks atlaidīs. Nu, kas tur notiksies, tad būs klaupīšanas un kas tur nenotiksies, kad viss šitos atlaidīs. Mūsu palīgs, ugunsdzēsējs un policists vai dieviņi. Kā tos drīkstai aiztikt, bet naudu viņiem vajag, nu nezinu kura, paši saņēmušies miljonus, lai viņiem no bankas ārā un tad būs vieglāk, bet nē, voj, tāds dusums ir šitiem neliešiem. Un tad viņi runā, lai god man sar vēl tālāk, jā, aidiedim, no jau nezinu ko, noņems tiem, nu tik visiem ņems nost, nu to paši nabadzību ņems nost, sātam tādi. Vai. Bet tie laiki jau sākušies jau tad, kad tas īgrišķi bijis un visi kādi tur, tie visi tie, no čeļņika bija, tad jau ir jau sākusies jau šitīm tā krīze jau pamazam. Bet tautai neko nepateica, neteica. No tagad pēdējā laikā, va tā pašā pēdējā brīdī, var teikt, tikai va tagad, jau no jaunā gada jau, teica, jau no jaunā gada jau nu, stipri bijis tā krīze. Un tautai nekā nepasaka. Tautai nekā nepasaka, nu. Tad jau varēja apdzīvot, varēja, bet tagad, tagad, nu, nezinu, kā būs. Nu, es jau penziju tagad saņēmu vēl penziju, un nākošā būs jaunā gadā. Nezinu, kā būs uz priekšu, kā būs. Nu, teica, ka būs penzijas neaiztiks, un maz bērns neaiztiks, un mācas, kam bērniņu maz, tos neaiztiks, tiem neņems nost. Bet gan jau tā aplinkus izteica, ka pa penzināriem arī. Aplinkus vienreiz es dzirdēju, ka teica. Nu, tā mums ir tā orta. Un vēl divi pagasti, kur bija, Kauliņš, kur bija, tas bija Lāčplēcī, ot Kauliņš arī bija, tas arī bija labs cilvēks, kā Ulmans, kad Krievi, nu, redz, kad izveda, nu, katram jau viņam tur to sarakstīt, tas jāņem, tas, tie priekšnieki tad ir, mums jau te rādīja pirkt to vai to, mums latvieši tā. Tad ir Kauliņš pateicis, ka aizgāšu pie viņiem teikuši, man nav neviena cilvēka, ko vest Sibīrijā, ņemiet man pašu. Tas bija slabs, tad Kauliņš bija Liepāja, pagaidu man vēl viens rajons, kur teica, ka ļoti labi. Tas saimnieks palīdz viņiem visiem un visiem, ka ļoti labi. Vēl trīs gabali viņi bija, ot šitos, ko varētu ievēlēt, bet tur jau paskaties cilvēki bezgal daudz, ko tur vajadzīgi un kā šitiņi tos tagad, viss šitādi kā šlesēts un kāds te visādi, te, ka tagad god manis tagad un viss šitiņi tos, ka tad nekur mēs netiksim, bet ir būs vien dziļāk un Tur ārprāts pilnīgi, tad es tik domāju, ka tik mums tagad viši no tās ārzemes tur palīdzēs. Igaunija ir palīdzēt, kur mans negrib. Tie brāļi taut un tā kaut kādi tos negrib, Igaunijas negrib. Un tad, jā, nu, visi vēl tur tie zviedrīt, kā, nu, palīdzēt, ko. Bet tas taču viss, ja viņi dos, viss taču būs mums dabultīgi jādod. Un, nu, kā te ņems, no tiem nabagu strādu cilvēkiem mazajiem, no tiem mazajiem, tie lielie tak savu nedos, tiem jau ir atāup savu miljoni. Es kaut kur strākstu, tad man padomā ūdens un apkur, man tagad jāmaksā ir 50 latu. Tas tikai apkura šausmīgi dārga. Un ūdens, cik es to ūdeni patērēju, viens cilvēks ir tā talpa to ūdeni. 50 latu, lūdzu. Pagājušo mēnesi, vien vairāk, es viņai teicu, tai reķinvedēji, es saku, jo es vairāk taupu, jo man vairāk jāmaksā. Nu, viņi nosmējās un viss. A tad, nu, tā apkura nāca klāt. 29 jau bija iepriekš mēnesi. Tagad jau 50 jau šo mēnesi, tikai apkura. Šitā novest tautu,
šitā var novest. Ah, kungs, šitā var novest. Tas ir kaut kas neiespēja. Kaut kas nepiedodam vispār. Nepiedodam tas ir. To nevar piedot. Ja vienam otram būtu, bet padomā, bet tomēr redz, taču jau ārzemēs atāpatās. Francijā tur ir tā krīze un Bulgārijā tā krīze ir. Tā kā ārzemēs atredz tā krīze ir. Tā kā nav mums te vien. Bet redzīgi gauni, tie ir ot, saprātīgi un tie prata lēši lietuvieši arī gudri cilvēki. Pirmā pasaules karā mana māte pat gāja, dzīvoja Valdonē, gāja uz lēšiem pēc sāls. Un lietuvieši izglabāja sāli un cukuru un maizi. Visi gāja, kājām gāja no Valdonas uz Lietuvu pakaļ. Mana māte tika gājusi. Jāmāk dzīvot ir. Jāmāk. Nu, Latvijas jau ir pieredzis visādi pie bada gadiem, pie visiem. Tomēr jau, kad tas jau kaut kā ķeparojās. Vēl jau kaut kā ķeparojās, vēl jau veiklā ir, vēl kaut ko var nopirkt. Bet, kad būs tālāk, par nākotni mēs nezinām, kas var būt. Nākotni ir tumsātīt. Vai...